Video redzamie cilvēki, kas iznāk no pērn pavasarī degušās ēkas kāpņu telpas, ir manāmi apreibinājušies. Kāpņu telpas durvis ir izlaustas līdz ar durvju aili. Kopš postošā ugunsgrēka iedzīvotājiem liekas šķērsot viņu mājas durvju slieksni, taču viņi turpina apmaksāt komunālo maksājumu rēķinus. Tāpēc kāpņu telpā ir silti un tāpēc tajā mitinās narkomāni un bezpajumtnieki. Māja ir atkal brīvi pieejama un atkal mums būs jāgaida jauna nelaime, lai kāds kaut ko sāktu darīt. Dzīvokļa īpašniece Linda Sosāra savu dzīvokli mantojusi no vectētīja komponista Burkharda Sosāra, kurš savulaik bija Dailes teātra muzikālās daļas vadītājs. Protams, 20. 30. Gados, kad Dailes teātrs bija savā uzplaukumā, šeit viesojās gan Smiļģis, gan arī daudz aktieri, tāpat arī visi mūzikas grandi. Daudz radošu cilvēku un viņu pēcteči ēkā dzīvoja līdz pērnā gada aprīļa beigām, kad to pārtrauca postošs ugunsgrēks. Iedzīvotāji pašvaldībai daudzkārt bija ziņojuši par nelikumīgi ierīkotu hosteli. Absolūti nekas netika ņemts vērā, līdz notika liela nelaime. Un tagad esam 9 mēnešus palikuši bez savas dzīves vietas. Un es teikšu, ka ļoti skumīgi, ka tie solījumi, kas tiek doti jūnijā, jūlijā, kad būs zaļais koridors šīs mājas atjaunošanai, ka mums nevajadzēs gaidīt tik garas rindas, lai saskaņot dažādus projektus un apstiprināt, viņus ir palikuši vispār bez ievērības. Namam joprojām nav jumta, kaut iedzīvotāji par to maksā no ēkas uzkrājuma un šajā gadījumā līdzekļi nevar būt šķērslis. Būvdarbi ir uzsākti, taču to izpilda kavējas. Rīgas būvvalde uzsver, ka ar saskaņojumu nav vilcinājušies. Ugunsgrēks notika aprīlī, tad respektīvi dokumentus jumta atjaunošanai, tas ir vienkāršotai konservācijai, mēs saņēmām tikai 25. Septembrī. Un nepieciešamos saskaņojumus principā veicām mēnešu laikā. Kas atbildīgs par to, ka nepilnas 10 mēnešus pēc ugunsgrēka kultūras piemineklis joprojām ir bezkārtīga jumta, nama apsaimniekotājs Nirafons atbild rakstiski. Taču vēstulē nav atbilžu par kavēšanās iemesliem, vien norāda, ka mājā paredzēts jumtu uzlikt. Novembrī tika uzsākti jumta remonta darbi, kuru pabeigšana paredzēta šā gada maijā. Darbu uzsākšanu kavēja arī mainīgie ziemas perioda laikapstākļi. Pašvaldības pārstāvis savukārt norāda, ka pēc jumta uzlikšanas ēkai būs jāveic padziļināta tehniskā apsekošana un tikai pēc tās varēs lemt, vai iedzīvotāji drīkst atgriezties savos īpašumos. Zandozo Balūdolovs Peršvits, Latvijas televīzija.